Šodien ir pēdējā nodarbība šajā gadā. Mēs pirmajā daļā stāstīsim par instrumentiem, kā kļūt pašiem savas ģimenes nutriciologiem, kā izmantot šīs zināšanas, kas tas vispār tāds ir. Un otrajā daļā mēs dalīsimies ar savu unikālo pieredzi. Un varbūt vēl katrs gribēs pateikt kaut ko, ko viņš šajā gadā vērtīgu grib dāvināt citiem cilvēkiem, jā, jo nu, mēs zinām, ka nav vērtīgākas lietas par veselību. Man liekas, ja teiksim, būtu svaru kausos daudzas lietas mūsu dzīvē, jā, nu, protams, mīlestība ir pāri visam, jā, bet tā bāze ir, protams, veselība, jā, gan garīgā, gan fiziskā, jā, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tātad, es gribu aicināt cilvēkus arī tas, ka tie, kas jau ir ilgāk klubā, tie, kas jau ir kaut ko jau zin par šo visu lietu, ja? Es gribētu aicināt jūs tā kā saprast šo te bāzes elementus, jo lai nav tā, ka visu laiku ir, nu, teiksim, beidzās kārtējā mēneša programma, ja? Un cilvēks uzreiz, man beidzās programma, ko man darīt tālāk, ja? Tad, lai tu pats mācētu vairāk vai mazāk sevi izdziedināt, izveseļot attiecībā no situācijas, gada laika, noskaņojumā, no dažādiem dzīves apstākļiem, ja? Lai apmēram tie algoritmi būtu skaidri. Un tāpat kā, piemēram, dabā viss ir, nu, īstenībā dabā viss ir cikliski, tiem, piemēram, ziemai seko pavasaris, pavasarim seko vasara, vasarai seko rudens, rudenim seko ziema, ja, tāpat būtībā arī cilvēka organismā, ja, viss notiek cikliski, ir daudz, nu, teiksim, ir dažādi cikli, ir, un arī, teiksim, un viss ir tādā sistēmā saistīts arī cilvēka organismā, ja neviena šūna, piemēram, viņa vai neviens orgāns, viņš nestrādā katrs atsevišķi par sevi. Tur, piemēram, sirds domās tikai par sevi, tur kuņģis tur par sevi, acis domās tik par sevi, ja, kad tomēr visi strādā tādos pāros, viss organisms, ja, ja kaut kur tur krīze, ja, notiek, tad citur. Tā bija, tas bija pārbaudījums. Ziniet, kā pārbaudīt nervu sistēmu? Jā, no, bet pildspalva zemē un tas, kurš satraukstās tam švakā. Juri, un spriežot pēc šī testa, nākošajā versijā, mēs zinām, kuram ir jāatcerina nervu sistēmas atjaunojušo programmu. Jā, bet, nu, to, ar to mums ir jādara, man liekas, visiem visu laiku pastāvīgi, tāpēc, ka ar nerviem mums ir visu laiku problēmas. Nu, lūk, un lai mēs saprastu, kas vispār notiek tajā organismā, un kā mums tos vispār tur sabalansēt, tos nutrients, un priekš, kam to vispār vajag izdarīt, ja, mums ir jāsvarta cilvēki. Ko tad viņam īstenībā vajag un kā tad tas viss te viņam notiek, jā? Bet, nu, ja tā pa lielam skatās, tad cilvēkam nemaz tā nav daudz lietas, kas viņam ir būtu jāiemācās, sabalansēt, jā? Tas pirmais mums, protams, ir kustības, elpošana, skābeklis, jā? Tātad, lai mēs skābeklī uzņemtu, mums viņš ir jāielpo, ja? Tāpēc ir būtībā ļoti labas dažādas elpošanas tehnikas, ja? Cilvēki nodarbojās ar sportu, viņi staigā, viņi nūjo, viņi vingro, ir skaidrs, ka ir jāelpo, ja? Un mums ir jāmācās elpot. Bieži vien mēs sēžam sasprindzinājumā kaut kur pie datoriem, mēs vispār aizmirstam elpot. Un citreiz, kad testē, teiksim, uz lotus aparāta cilvēku, ja? Viņam tur vispār nav elpas, viņam tāda viena strīpiņa, tāda bija, ja? Nu, nav, viņš nemāk nemaz elpot, viņš nesaprot, ka ir ielpa un izelpa, ir ielpa un izelpa, viss tur kaut kur stāv, ja? Tātad mācamies elpot, jo ja mēs iemācīsimies pareizi elpot un vispār elpošanas tehnikas, mēs varēsim nomierināt arī un sakārtot dažādas savas dzīves jomas. Arī nervu sistēmu, jo elpošanas sistēma atbild par centrālo nervu sistēmu.
Ja, viņi ir tādi tā kā pāri, ja, un tāpēc jogos visur ir elpošanas tehnikas, meditācijas, pranajāmas, tas ir ķīniešiem, tur cigūns un viss, tas ir viss absolūti balstīts uz elpošanas tehnikām, jo tā skaitās, ka caur to mēs varam vadīt centrālo nervu sistēmu. Tālāk nākošais, kas mums ir jātiek galā, tas ir uzturs. Uzturs, un šajā uzturā mums ir divas sadaļas, ūdens un ēdiens. Ja? Šeit Koraļu klubā mēs mācamies sabalansēt vai iedot organismam ikdienā tātad dzīvu ūdeni, dzīvs, ORP mīnus, ja? PH, mineralizācija, organiskie mikro makroelementi, ja, tātad virsmas spraigums, struktūra. Tas viss, tam visam jābūt vienā ūdenī vienlaicīgi. Es te piedalījos vienā diskusijā nesen, ja, par ūdeni. Viens tur saka, no krāna jādzer, viens saka, aguvēl ar tur 9 plus, ja. Viens saka tur, ka viņš saldē to ūdeni, viens saka ar baltu zīmēm viņš strukturē to ūdeni. Viņam lai... Un katram ir sava kaut kāda tā teorija, ja. Bet būtībā lielākoties katrs no tiem cilvēkiem, vai katrs no tiem biznesiem, viņi darbojas tikai ar vienu parametru ūdenim, ja? Piemēram, jonizātori tikai jonizē, tas nekas, ka tur ir neorganika, visi mēsli iekšā, ja, krāna ūdeni jonizē un dzer tik iekšā, jo redz dzīvs, ja? Tad vieni struktūru. Nu, struktūras arī māku, ja, ar savām rokām, es pasaku ūdenim, es tev mīlu, un viņam ir mīlestības struktūra, ja? Bet tā struktūra tikko viņa izies ārā tā glāze pa durvīm vai tā pudele, ja, un satiksies ar citām struktūrām un ar citām enerģijām, viņai jau būs cita struktūra. To nevar saglabāt principā, nu, pudelē. Nu, ja nu vienīgi uz viņas ir tā zīmīte, ja tur kaut kāda tur labas tur baltu zīmes piekrītu, ja, ka tā tur varētu iedot enerģiju tam visam, ja. Bet savukārt, mums vajag zemu virsmas spraigumu, ja? Krāna ūdenim nekad nebūs tāds virsmas spraigums, kā ir koraļu ūdenim, jo tur ir 73 dini. Mūsu koraļī un visos pārējos produktos ir 43, tas nozīmē, ka viņš tikai tāds ūdens iesūksies šūnā, ja? Tas 73 dini neiesūksies, ja? Lai kā mēs viņam tur lūksimies, ar kādām baltu zīmēm mēs viņu tur apstrādāsim, nebūs, ja? Tātad citi runā par mineralizāciju, ja? Ka tur... vajag būt minerāliem, lalala, bet paskatāmies uz tās etiķetītes, tur ir tikai kaut kādi četri, ja, tur magnīs, kalcijs, daži minerāli, bet cilvēkam starpšanu šķidrumā un vispār, ja, visos procesos mums ir vajadzīgs minimums 69-70, ja, un daži tādos mikro devās, ja, es šodien nepaņēmu, bet tas ir mūsu koraļu ūdens, tur ir 70 mikro makroelementu jaunu formātā, tad tā ir absolūta paleo akmiņa, ja? Viņam ir miljoniem gadu, un praktiski zinātnieki ir izpētījuši, ka ir tikai divi produkti, kas atjauno cilvēkam šo enerģētisko balansu un potenciālu, dēļ tā, ka viņam ir tā atmiņa, un atmiņā koraļu ūdenim, un teiksim, un tādi ir šie divas lietas pasaulē, kas viņu nodrošina to matricu, kā būtu, jābūt un kā. Ja, kā mēs dzīvojam šo te informāciju, paleo dod tikai jūras zvaigznes un koraļi. Praktiski vairs dabā nekas nav saglabājies tāds līdzvērtīgs. Ja? Un šie 70 mikro makro elementi un šis te koraļu ūdens un mūsu ūdens, ar ko mēs darbojamies, viņš ir līdzvērtīgs, nu, tā kā cilvēkam kaulu struktūra. Ja? Praktiski ir izpētīts, kad mēs esam no tiem pašiem minerāliem veidoti, ka cilvēka kaulu struktūra ir tāda pati kā šī minerālu struktūra, un tieši tāpēc mēs arī varam viņu dabūt šos te jaunu formā mikro makro elementus mēs varam dabūt savā asinī, savos kaulos, visu dzīvības procesu nodrošināšanai un tā tālāk, ja. Tad daudzi strādā ar pH 9+, ja, bet atvainojiet, ar sodu arī var dabūt 10 pH, ja, bet soda ir absolūta neorganika un, nu, tā tas nav dabas produkts, vairs tā soda, ko mēs varam dabūt veikalā, ja. Tātad šeit mums arī jāskatās, ja, šim te visam ir jābūt vienlaicīgi, un tātad ūdens ir šis te bāzes elements, kopā ar H500 mums ir absolūti ļoti spēcīga dzīvība, ja, mīnus 500 milivolti,
kas dabā ir tikai dažos anomālās vietās, dažos dzīvos, kā saka, avotos, ja, pasaulē. Nu, lūk, un tas mums ir bāzes elements, tātad ar ūdeni mēs šeit tiekam galā, ir skaidrs, visa ģimene, ja, ka man kāds prasa, cik man viņš ilgi jādzer, vai cik dienas man jādzer, ja, tad kāda būtu atbilde. Nu, dzīves ūdens ir vajadzīgs dzīvam cilvēkam, lai viņš elpotu, lai tur būtu skābeklis vispār, ja, jo tikai dzīvā ūdenī un ar attiecīgajiem minerālvielām un attiecīgo pH un virsmas spraigumu un struktūru šis te dzīvības enerģija, ja, kurš, ko, kas, nu, cilvēkam iedod informāciju, ka viņš var dzīvot ilgi un laimīgi. Viņam var būt māti, ausis, kuras dzird, acis, kuras redz, ja, līdz 120 gadiem. Deguns, ai? Maziņš viņš. Vienam, ko vajadzēja. Nu, lūk, tikai tad mūsu cilvēks ir laimīgs. Tālāk mēs tiekam galā ar ēdienu. Skaidrs, ko mēs neēdam. Nu, mēs neēdam neēdamas lietas, ja? Lai mēs, lai mūsu tas cilvēks, viņš smaidītu mums, piemēram, nu, būtu līdz minimumam jāsamazina. Nu, teiksim, tās vislielākās, indīgākās vielas jau, protams, ir cukurs, ja, saldumi. Tā mums vesela diskusija izvērstās par kinders olām, kurām minerāla eļļa ir atrasta, ja. Nu, tātad mums ilūzijā nevajadzētu būt, jo būtībā pasaulē ir tā, ka mums ir jāsaprot, ka farmācijas kompānijas, viņām pieder tie paši arī ēdienu ražošanas uzņēmumi, ja, vai pārtikas ražošanas. Un ir skaidrs, ka sākumā notiek no cilvēku indēšana ar pārtiku, un pēc tam viņi forši visu to pašu, kad saslimst, ja, viņi tur atstāja naudu, ja, ēdienā, kurš viņu praktiski lēnā garā nogalina, un pēc tam iet atkal atlikušo dzīves daļu tērējās uz zālēm, ja, uz ārstiem un tā tālāk, tad viss ir saplānots, kur mums tev naudu likt, ja. Mums ir skaidrs, tātad mēs neēdam cukuru, mēs neēdam dažādas palmu eļļas modificētas, kaut kādus tur sviestus, mēs izvairamies no termofilāla rauga, ja, tātad rauga maize, visādi pīrādziņi ar mākslīgo raugu, ja, tikai uz ierauga mēs varam tādus produktus ēst, ja. Tad mēs izvairamies no tā, kas mūs ļoti saskābina, kas izskalo mūsu kaulus. Lai kauli būtu stipri, mums vajag šo te organiskos mikro makro elementus, ja. Un, piemēram, dažādiem tur bērnu suliņām ir pH 2, ja, kas absolūti saskābina. Tātad šeit ir sārmi, veselība, te ir skābes, ja? Slimība. Divi, tātad etiķis, viss, kas ir marinējumi, ja? Dažādi konservanti, viss, kas ir absolūti iznīcināta dzīvība. Tātad ēdiens ar pilnīgi nedzīvu struktūru. Ja? Tātad ir skaidrs, ka viņā nav dzīvība, viņš to cilvēku agri vai vēlu mūsu vienkārši iznīcinās. Ja? Un, jo mēs vairāk saskāpsim, jo mums vairāk slimības sākās. Nu, lūk, tā tad tiekam galā ar ēdienu. Ko es nenosaucu? No ēdieniem tādiem pašiem sliktākajiem. Nu, etiķi, es teicu tikko. Tā tad, nu, sulas viss, kas ir mākslīgie, dažādi saldinātāji, saldumi. Alkohols. Alkohols, jā, alkohols. Tad, nu, protams, par cigaretēm es nerunāšu, tas ir visiem jau zināms, kad ir kaitīgi, ja? Tātad tiekam galā ar to, ko nedrīkst. Jo ir skaidrs, ja, kad katru dienu, tā kā pH mēs uzturam, ja, uz sārmeno vai uz skābo pusi, katru dienu mēs daram un veicam kaut kādas darbības, kas vai nu mūs atjauno, palīdz atjaunoties, vai nu palīdz sabrukt, sagraut šo te skaisto ķermeni, ja, šo te mūsu dvēseles mājiņu sagrauj, ja? Nu, un tā tad sagrauj mūsu gandrīz viss, ko mēs daram, ja? Bet kas tad mūsu ceļ, ja? Tātad dzīves ūdens mūsu ceļ, ja? Un, protams, arī dzīves ēdiens ar pluszīmi, ja? Nu, šobrīd mēs, teiksim, nerunājam par absolūti sliktiem ēdieniem, mēs runājam arī par diezgan veselīgiem ēdieniem, ja, kas tiek skaitīts. Nu, teiksim, tiek pieskaidīts pie veselīga ēdiena, ja, tie ir dažādi
dārziņi, augļi, ja. Mēs pat tos vairs nevaram dabūt, ja, tādus, kādi mēs gribētu, kādus mums gribētos, ja, jo augsnes iztukšojās, arī Latvijā zemnieki tātad apstrādā, teiksim, ar dažādiem, teiksim, pesticīdiem, visādām tur ķīmiskām vielām, ja, un, nu, cilvēks jau ir bezpalīdzīgs, un tieši tāpēc arī nutricioloģija, viņa nāk palīgā ne tikai, vien tā nav kaut kāda ekstra vai kaut kāds tur ekstra izdomājums. Tā ir vienkārši palīdzība cilvēkam nobalansēt. Ja? Tātad, nu, nobalansēt to visu, kas viņu sagrārā balans. Ja? Tāpēc cilvēks dažreiz saka, es jau divus mēnešus dzēru karaļu produktus, man vēl nekas tāds nav noticis. Ja? Bet, tā kā mēs izanalizējam, ko viņš dara, ja? Nu, tātad jāsaprot ir tā, ka mēs katru dienu, tātad ir tā veselības skala, tas 100% stāvoklis, kad viss ir forši. Parasti jau mēs atnākam, tā kā mēs esam jau te kaut kur pakrituši, mums jau kaut kāda galviņa sāp, jau mums tur kaut kas ir uzaudzis, tad viņš mums jau kaut kas... Kaut kādas sāpītas ir, jā, un dažiem jau ir lielas problēmas. Un tad mums jāsaprot, ka mēs, tie nutrienti mums palīdzēs celties augšā, jā. Viņi palīdzēs, bet katrā ziņā tas nenotiks vienā dienā. Un mums ir jāskatās, ko mēs liekam pretī. Kas ir uz tās varu kausa, jā, jo citreiz, ja cilvēks reāli apēduma, kā man saka, tur veselu burciņu ar marinētiem gurķiem, Tad ir skaidrs, ka tas viss koralis ir sen jau 100 reizes izšķurāts, jā. Un tas kalcijs, ko viņš ir iedzēris, tā viena tabletīte ir vienkārši ugunsgrēka dzēšanā aizgājusi, jā. Tātad mēs stāvam uz vietas praktiski. Ir tīpaši, ja stresa, tāpēc mēs vienmēr nomierinam, jā, to cilvēku. Mēs nomierinam nervu sistēmu, lai būtu šis te progress. Nu, lūk, un tagad parunāsim, kas tad ir... Ā, nepateicu vispār par pašu galvā. Tātad tiekam galā ar ēdienu, ko vajag šūnai, ko nevajag šūnai, ja? Nutrientus, par to mēs bišķiņ parunāsim vēlāk. Un, protams, mums vajag tikt galā ar to, kad ir jāattīra. Attīrīšanās. Visiem absolūti mehānismiem, visām trūbām, mašīnām, visur, ik pa laikam notiek tā tehniskā apkopa jāveic, jā, ir jāmaina eļas, ir jāmaina filtri, tātad viss tas, kas pamazām te šūnā sakrājās, mums jābūt tādai ikdienas tīrīšanai, jā. Gan ikdienas, gan arī jau dziļajai, jā, tātad pavasaros rudeņos, to es pateikšu, tad, kad es šito nodzēsīšu. Nu tā tad. Kā jūs domājat, sākumā mēs barojam? Ko mēs darām sākumā? Tad, kad cilvēks ir atnācis, viņš saka, nu man tagad viss ir slikti, ko man darīt? Ar ko man sāk? Nu kā, ja nav žēl, prasim naudas un tā tālāk, tad jau vajag pabarot tos mošķīšus arī iekšā sevī. Uzreiz? Nē, es saku, ja nav žēl naudas un tālāk, tad var turpināt viņus barot. Var turpināt barot, jā, pilnīgi pareizi. Tas bija sarkastiskais jociņš, bet ir skaidrs. Pirms mēs vāram jaunu zupu un gribam uzcelt jaunu mājiņu, mums ir jāizmazgā vecie šķīvi, vecie sasmakušie, visi, kas tur jau ir sakrājies. Ja. Ticiet man, nav cilvēka, kuram nekad nekas nav sakrājies. Ja. Tātad tas ir visos audos, viņš ir pat kaulos, jā, teiksim, visas lipomas, ja mums nutricioloģi Krisiļņikau, jā, teiksim, profesore stāstīja, ka jāatver lipomu, ja tās lipomas, kas veidojās stresa cilvēkiem, ir tāda smaka, tā kā, nu, pie miroņiem reāli. Tur ir reāli jau sabrukuši audi, visādi mēsli, ko organisms nav varējis izvest caur izvada sistēmā, viņš viņu noliek. Tāpat tiek nolikts arī tauciņos mums viss, ja. Mums tiek nolikts locītaviņās, tāpēc mums locītavas sāpi ir iekaisušas citreiz, ja. Tad organisms ļoti cīnās, un, nu, bet ja viņš nevar, tad tiek nolikts arī uz asinsvedu sieniņā, viss kaut kas, ja, un sākās jau tur asinsvedu visādi vājumi un tā tālāk, ja.
Nu, lūk, tātad pirms mēs kaut ko jaunu tagad celsim no sevis, pirms mēs kaut kādus nutrientus dosim no kā šīs te šūnas veidosies mums jaunas, ja, mums būtībā ir jāattīrās. Un attīrīšanās algoritms. Varbūt tu priekšu asins uzlabot? Vai tu uzreiz? Es tik sīki nestāstīšu. Tāpēc, ka asins attīrīšanās programmas var paprasīt tā, nu? Es domāju, detoks. Nu, tur jau būs. Attīrīšanās algoritms. Mums ir pirmkārt, protams, tad, kad mēs tīram, jā, bez dzīva bioloģiski pieejama ūdens, mēs nevaram. Ūdens, nu, ja mēs gribam iztīrīt māju, mēs bez ūdens viņu neiztīrīsim nekad. Jā, mēs varam tur, nezinu, ko tur pūlēties, nezinu, kā lūgties, lūgšanas skaitīt un visu kaut ko, bet nekas nesanāks, jā. Vai ar zvaniņu skraidīt nesanāks, ja tātad pat ja mēs gribam tur ar zvaniņu skraidīt, mums vienalga ir aiez ar ūdens, lai tas, kā saka, ko mēs esam savibrējuši vai ievibrējuši sevī, lai viņš izvadītos ārā, ja? Un ūdenim jābūt, kā es teicu, lai viņš būtu izvadītājs, lai viņam būtu vaļā klasteri un viņš būtu kā korāļu ūdens 200 reizes spēcīgāks sorbents kā aktīvā ogle, ko norīt nozīmē sorbents, viņš vadīs ārā tās toksiskās vielas, ko mēs tad celsim augšā, ko mēs gribam, lai organisms atdod. Mēs viņam lūdzamies, nu lūdzu atdod, ja, kā nu cilvēki, kam liekais svars, viņi zina to problēmu, ja, ka viņi nu reāli, viņi vienkārši, viņi nu, nu katru dienu svarās un skatās, nu kad tas organisms atdos kaut kripatiņu no tā, ko viņš ir sakrājis, ja, bet mēs parasti vienmēr aicinam neskatīties uz svaru, vienkārši sākt visu darīt tā pareizi, un organisms tad, kad viņš būs izvēlējies to brīdi atdot lieko, tad viņš arī viņu atdos. Jo bieži vien tie toksīni ir sakoncentrējušies un mēs nedrīkstam nebaroties, neintensīvi arī tur pārmērīgi fizisku slodzi dot virsū, jo tas tā organismam arī ir slodzi. Viņam jāgrib pašam no tā visa atbrīvoties, jo tur ir arī enerģija, tur ir zināmas tā, kā saka, likuma sakarības tajā visā. Tātad ūdens bioloģiski pieejams, ja? Kādu mēs ņemsim? Mēs ņemsim noteikti detoks paku, ja? Jo tur mums ir koralis iekšā, ja? Korāla maini kopā ar H500, kuri abi divi kopā būs ļoti spēcīgi sorbenti, antioksidanti, tīrīs jau asinis, jau uzlabosies mikrocirkulācija, zarnu trakts un tā tālāk. Tātad ūdens. Kam vēl jābūt attīrīšanas programmā? Fermentiem tieši tā. Kāpēc? Lai visu sadalītu un izvadītu. Jā, lai visu sadalītu un izvadītu. Tieši tāpēc arī cilvēki kādreiz saka, kāpēc man jāņem tas? Es nevarētu kaut ko vienu? Nē, nu tu varētu, bet tad tu tīrīsies līdz 120 gadiem un nebūs nekāda rezultāta. Jo, jāsaprot, algoritms tas ir sistēma. Tieši tāpēc arī mums ir tik superīgi rezultāti, ka mēs paņemam, noklājam tās vairākas pozīcijas, atvieglojot šo te procesu. Ja? Jo cilvēki tur ir tīrījušies gadiem. Viens tur dzēra eļļu, viens tur citronu spieda kaut ko tur no rītiem, vieni tur kaut ko vēl ņēmās ar tīrīšanām. Bet kāds ir bijis efekts? Nu, es neesmu dzirdējis kaut kādus superīgus stāstus, nu, ja nu vienīgi tur atsevišķos gadījumos, ja, ka cilvēki absolūti pilnībā ir mainījuši uzturu, ja, pilnīgi tur apārgājuši tur kaut kādiem dzīviem ēdieniem. Nu, lūk, tātad fermenti. Fermenti mums ir sanitāri. Tie ir tie, kas pie attīrīšanās procesā atvieglos to visu, visu procesu, jo viņi sadalīs visu to, ko mēs tīrīsim ārā. Piemēram, kāpēc notiek šausmīgas lietas tad, kad arī attārpojās, ja, ja nedzer pareizi visu, tā kā, kas palīdz. Ja? Tāpēc, kad notiek intoksikācija. Mēs to parazītu varam nulindēt, bet viņā pašā ir parazīti, viņā ir toksīni, viņš rada visādas indīgas vielas, tad, kad iedomāties miroņi. Pēkšņi viņi bija dzīvi jau tā, viņi tur kakāja un čurāja mums organismā, ja? Un tad pēkšņi viņi miruši.
Nu, arī, ja, kapsēta kaut kāda. Tā kapsēta vai jāvada pamazām ārā, ja. Un vēl fermenti mums iedarbinājas aizkuņa dziedzera, uzlabos gremošanas procesu, līdz ar to mums neradīsies vairāk tik daudz to vielu, kas mums jau ir sakrājušās, ja. Tātad tā ir, fermenti ir arī ikdienas tīrīšana, bet pie attīrīšanās viņiem jābūt vienmēr, ja. Piemēram, asimilātors. Es parasti iesaku tā, kad vienu kapsulu no rīta mēs dzeram tukšā dušā, jo fermenti tukšā dušā mums palīdz tīrīt asinis un viss tas, kas mums ir liekais sakrājies, jā, visādi jaunveidojumi, visādas sliktas lietas, kas jau ir sakrājušās. Tad otru kapsulu es iesaku dzert pēc pusdienām, lai tā kā palīdz pārstrādāt to pārtiku. Un trešo kapsulu es iesaku dzert, vienam septiņos mēs paēdām, nu, piemēram, deviņos, ja? Lai gan ir pirmsēšanas, gan pēcēšanas, gan vēl pirms tā kā gulētiešanas, lai viņi palīdz tā kā patīrīt to, kas ir vēl palicis neapstrādāts, lai uz nakti nebūtu tie pūšanas procesi, rūkšanas procesi, no kuriem jau arī visam rodās tās problēmas. Ja? Kam vēl jābūt ir attīrošajās programmās? Dzīvajam baktērijam. Jā. Dzīvās baktērijas, kāpēc? Veselības akadēmijā mācījāmies, ja? Butakova parasti, ka tīrīšanā nekad nelika dzīvās baktērijas, bet šobrīd ēdiens ir tāds, stress ir tik ļoti liela augstā mērā, ja? Ka tām baktērijām praktiski nav iespējas iedzīvoties un skaitās tā, ka labāka attīrīšanās vienmēr būs tad, ja mums būs arī baktērijas. Tāpēc, kad, ja mēs piemēram no zarnu tām bārkstiņām tur tīram ārā visus mēslus, tur sēnes, visu, ja, tad viņas paliek plikas, ja, un ja tur mēs neiesējam dzīvās baktērijas, tad tur atkal būs kas? Sēnes un atkal viss cits. Jāsvarot, ka tā labā mikroflora un sliktā, viņa arī visu laiku karo. Tikko kā nav labās, piemēram, mēs izdzērām antibiotikas, iznīcinājām visu labo. Kas sāksies? Sēne. Momentā. Kā saka, svēta vieta tukša nepaliek nekad, ja vienmēr atnāk kaut kas slikts tā vietā, ja mēs to labo tā kā neiznīcinam. Un būtībā, jā, dzīvās baktērijas, es tagad pēdējā laikā iesaku 4 kapsules uz nakti. Jo viņas tomēr barojās naktī, un pa dienu es nezinu, nu, kad ir vēl tāda baigi tukša duša, un mēs tur visur kaut kur skrienam, var jau divas un divas, bet var 4 uz nakti, ja, kā jūs paši izjūtat, ja. Bērniem, protams, būs viss mazāk. Tad kam vēl jābūt? Lucēnēm. Sorbentiem, ja? Sorbentiem. Tagad mēs vienkārši par tādām globālām lietām. Sorbents. Sorbents. Kas ir sorbents? Mums jau tā kā ūdens bišķiņ strādā par sorbentu. Un ja mums ir daudz sakrātas korāla mentās paciņas, mēs varam viņas vērt vaļā un rīt nost arī, ja? Sucīvām baktērijām kāda? Superflora. Superflora. Sorbents. Kas, kāpēc vajadzīgs viņš? Lai savāktu visus toksīnus un tā tālāk. Jā, jā. Sorbents ir savācējs. Jā. Jo, ja mēs visu tur sākam celt uz augšu, jā, un visu kaut ko darīt, jā, mums vajag sorbentu, kas to visu sasūc un izveda. Jā? Sorbents mums ir kādi produkti? Lucerna. Jā. Kelp. Artišoks, jā. Jā. Korāla burda krūt. Un vēl ir kola vadas miks ļoti labi pulverīši. Ideāli, ja pusīti
pusīti, tās paciņas vakarā tīrīšanas laikā izdzert, īpaši tiem, kam ir arī ādas problēmas, vieglāk tā norise visa notiek, ja? Jo tad, kad mēs tīramies, tie cilvēki, kam ir ādu problēmas, citreiz var pat sāsināties, tur pumpas, kaut kas, ja tad mēs saprotam, ka nav sorbenta, ja, ka tie izvedu sistēmas netiek galā, tas viss kaut kur ir, nu, tā kā palicis sakrājies, ja, un grūti organismam ir izvedīt, tāpēc viņš atver to ādu, lai tā kā palīdzētu vairāk, ja, bet kuru no kuriem izvēlēties? Kā jūs, piemēram, ieteiktu? Kuru sorbentu no tiem. Protams, visus mums nevajag. Mēs kaut kādu vienu paņemsim vai divus, ja? Pēc arī pēc finansēm. Tas nav tā kā saistībā ar to, ja ir nieru problēmas, jā, tā jā. Lucēnu, tieši un, tā. Jā, jā. Ja mums ir nieru problēmas, tātad, kas mums ir nieru problēmas? Tūskas, tūskainība, maisiņa zem acīm, kāju roku salšana, ja? Kas vēl var būt? Es tevi pat jūtu, ka bišķi tika piesāp. Vai kad sāp, ja? Nu, cilvēks plus mīnus, ja viņš jau tā sāks tevi novērot, viņš saprot, ka nieris man ir sliktākā stāvoklī, ja? Vai ir daudz dzāles dzertas, ja? Pēc antibiotikām nieru mazspēja rodās, ja? Tas ir gandrīz 60% gadījumu, ja? Tad ņemam lūcernu, ja? Kelp. Kelp mēs varam ņemt, tad, ja mums ir ar vairogdziedri problēmas, ja? Mēs jau zinām, ka mums ir liekāks svariņš, ka mums ir vairogdziedrs nestrādā, un mums vajadzīgs ir jauts, mēs ņemam kelpu. Kāpēc nē? Ja mums ir ar aknām problēmas, tad mēs ņemam vai nu to burdoku vai artišoku, ja? Un tā tad darbojamies tādā veidā. Nu, un plus mums vajag droši vien pašu satīrītājus, vai ne? Tātad pretbakteriālā, pretsēņu, pretvīrusu, pretparazitārā iedarbība. Un tur mums ir vesela kolekcija, ja, ar ko mēs sāksim. Tātad, ja mums ir augšējā elpceļa, ja mums ir šeit mandeles, ja mums ir tātad šeit iekaisumi augšējos elpceļos, ir skaidrs, ka tur dzīvo vai nu sēne, vai nu baktērija. Vīrus arī var būt. Parasti parazīti šeit nav. Te. Tad mēs ņemam skudrukoka mizu, kolēdālo sudrabu, ja? Kaķenagu citreiz varam pamainīt, varam pavarījēt. Ja? Arī, ja mums ir ādas problēmas, tātad psoriāze, dermatīte, čūlas, tātad ir skaidrs, kad ir sēne. Ja? Tātad mēs arī ņemam tādu skudrukoku mizu. Ja? Obligāti mēs viņiem klāt, paņemam kaut ko arī no pretparazitārajiem. Pretparazitārais, kas mums ir? Vai nu parafēt, vai nu garlik, vai nu melnā rieksta lapas. Vai nu opistop, jā. Parasti visus mēs neņemam, mēs paņemam vienu tādu produktu, jā, jo visu uzreiz mēs varam tīrīt tikai tad, ja cilvēks tāds ļoti nobriedis ir. Tāds gatavs, ja, jo tīrīšanas process nav viegls arī organismam, ja. Kaut gan cilvēki saka, ka viņi sāk tīrīties, viņi beidzot sāk justies kā cilvēki. Nu, iestājās kaut kāds miers organismā, līdzsvars kaut kāds, ja. Jo ir skaidrs, ka mēs esam dzīves būtnes, ja, un tāpat kā visi vetārsti, ja, man bija interesanta tikšanās pagājušas sestdien. Mēs bijām pie cilvēkiem, un mums bija viena vetārste ļoti slavena, un viņa teica, ka viņi tos dzīvnieciņus tur ceļ laukā no visādām stāvokļiem jāatsaka kājiņas, viņi tur viņus reanimē, un tur ar impulsu terapiju kaut ko tur un ar nutrientiem ārstē, un ceļ augšā jau bez cerīgus gadījumus, un tad, kad jau runa nonāca pie manīm, ja, aizgāja līdz manīm tā kārta, tad es teicu, es daru to pašu tikai ar cilvēkiem. Tad mēs viņus ceļam augšā, ja? Jo, nu, teiksim, kad tas notiek ar dzīvniekiem, tas ir normāli. Attārpošana, viss tur vetārs zina, ka sunim ir tārpi, ja? Cilvēku ārstus to aizver acis, ja? Nu, padzeriet kaut ko. Kaut kādas ķīmiskas zāles, ja tas nekas, ka imunitāte tiks nogalināta, ja? Un viss tas, kas organismā vēl ir cits,
vai kas nāks jauns, ja vīrus vai vēl kaut kas, nu, vienkārši organisms nebūs vispār aizsargāts, ja tādā gadījumā, tad ķīmija mums nepalīdzēs, mums ir dabā viss, lai mēs varētu iztīrīties. Nu, lūk, tātad tā to arī jūs, nu, tā kā paši jau iemācaties, piemēram, varētu būt skudru kokam mīze, ķiploks un melnais riekas sākumā, ja? Bērniem no fermentiem mums būs papaija, ja nevis asimilators. Un attīrītājs mēs arī ņemam, ja viņiem ir augšējie apceļi, tur visādi laringīti, bronhīti un tā tālāk, tad skudru koka miza. Un varam paņemt pirmā mēnesī melno riekstu, ja? Nākošajā, piemēram, ķiploku. Ja? Parasti ir tā, ka tikko cilvēks pie mums atnāk, tad mēs sanāk tā, ka nu nav tā, ka mēs vienu reizīti iztīram viņu un viss. Un visi laimīgi. Man vairs nav neviena baktērija. Parasti cilvēks saka, nu kā, cik tad es to ilgi tad tīrīšos, bet īstenībā, nu, cik ilgi tu esi staigājis. Ja? Bērniem vieglāk, viņi uz divos etapos var iztīrīt un tad bišķi pabarot, iedot šūnu uzturu un viss divreiz gadā, trīsreiz tā izdarīt bērniem, ja, un principā viņš ir vesels. Ja? Un pieaugušiem, kam ir visi audi pilni, ja? Paši zinat, kādas ir tās vispār, kādas ir tās tie notikumi, tad, kad sāk tīrīt to ķermeni, ja? Kādas ir tās sajūtas, ja? Kas citreiz nāk ārā, kas izceļās ārā, vai ne? Kas nāk ārā, un ne, varbūt pat ne pirmoreiz, varbūt jau, tad, kad organisms ir spēcīgāks, tad viņš pat tikai tad spēja atbrīvoties no tā, ja? Nu, lūk, es visu pateicu par šo te mehānismu. Ūdens, fermenti, dzīvās baktērijas, sorbens un attīrītāji. Lecitīnu var likt klāt? Lecitīnu, jā, tā tad taukskābes, jā? Labākam efektam. Taukskābes. Lecitīnu. Jo viņš sāks padzīt mums arī no aknas žūti, žūtsedus atbrīvot, būs labāks, labāka žūts dzīšana, žūts vispār izstrāde, ja? Kas nozīmē, ka labāk šķelsies arī tauki, parazīti, viss tas, kas mums organismā gan ir sakrājies, gan arī, ko mēs ikdienā lietojam. Ja? Lecitīnu, jā, paldies tev. Nu, tāds tas izskatās, tas algoritms attīrīšanos. Mēs mainam, ja? Tātad vienu mēnesi tīram, vienu mēnesi barojam, vienu mēnesi tīram, vienu mēnesi barojam. Ja? Pie smagām infekcijām mēs tīram vairākus mēnešus pēc kārtas. Nu, ja tur ir smagāki gadījumi, ja? Vai no onkoloģija, vai vēl kaut kas. Ja? Tātad tā. Kas mums notiek ar barošanu? Man ir vēl viens jautājums, pie, ja ir tāds ļoti liels nogurums, tad var likt to H5. Jā, mēs jau runājām. Visu to detoksu, jā? Es principā teicu, ka to H5, jo viņš būtībā, nu, es uzskatu, ka bez viņa nevarētu vispār dzīvot bez H5. Tāpēc, ka tomēr labāk par viņu to pH vidi nesabalansē nekas, bet viss jau atkarīgs no naudiņām. Ja tu vari atļauties, kāds nevarēs. Kāds varēs tikai tu fermentus, ūdeni, sorbentu vienu, piemēram, kaut kādu vienu divus attīrošos. Ja? Tur mums ir jāstāst pēc naudiņām. Bet ideālajā gadījumā tas ir tā. Ja? Un šūnu uzturu algoritmu es īstenībā tie, kas gribēs, es aizsūtīšu. Jums, man liekas, jau ir. Ir tas tādas tabulas, kur ir šūnu uztura matrica un pretī produkti. Ja? Ir? Tu nu? Man arī nav. Tu neesi grupā? Neesi ielicies grupā. Tātad, šūnu barošana. Tad, kad pirmais etaps mums ir pagājis, ja mums ir jābaro šūnas,
un ir 47 neaizstājamās uzturvielas, kuras organismā nesintizējās un kuras mums ir jāsaņem ar ēdienu un kurus mēs neseņemam. Neseņem ne bērni, ne pieaugušie, un tāpēc arī bērniem šobrīd ir tādas slimības kā veciem cilvēkiem. Ja? Un tas ir briesmīgi skatīties, jo nu, jūs varat, ja bērnam mēs neiedodam bērnībā, tad viņam tad, kad viss formējās, visi zobi, visi kauli, visi mati, viss tas viņa skeletiņš, visi orgāni, viņam taču vajag materiālu, viņam vajag tās uzturvielas vienkārši, ja? Un mēs viņus barojam ar makaroniem un cīsiņiem, ja? Lielākoties tas ir tas, ko viņi izvēlās ēst. Pārsvarā, ja? Tāpēc mums ir jāizmanto visas viltīgās iespējas pasaulē, kādas mēs vien varam, ja? Un parasti jau ir tā, tad, kad tu to bērnu iztīri un sāc barot ar to, viņš jau arī, man liekas, arī ēdienkarte viņiem pamainās, vai ne? Jā. Un tu stāstīsi arī pieredzi, jā. Tad šūnu barošana, aminoskābes, obligāti, ja? Aminoskābes ir visu šūnu sastāvā, tāpēc. Tie ir mūsu neiromediātori, mūsu imunšūnas, mūsu neironi, mūsu hormoni, viss. Tātad aminoskābes mēs tīrā veidā ļoti grūti mums paņemt ir dabā. Nu, teiksim, no ēdiena, jo gaļa mums vairs nav gaļa, tur ir hormoni, sveši hormoni un antibiotikas, ja? Tātad mums vajag aminoskābes. Šeit mēs izvēlamies vai nu protivitī, ja? Vai nu bērniem chlorellu vai spirulīnu. Varam paši arī pamanīt vienu mēnesi protivitī, vienu mēnesi chlorellu, vienu mēnesi spirulīnu, piemēram. Ja? Ir man protivitī 100% fani, 10 tabletes no rīta, tukšā dušā, un vienkārši viss nostājās savās vietās, kā cilvēki man saka. Vislabāk viņus pat samalt, var kā pūveri, ja, lai viņas izšķīst, jo viņas it kā izšķīst ātri diezgan, bet nu tomēr, lai tajā lai viss uzreiz šūnā aizietu, ja? Var arī izšķīdināt. Nākošais, kas mums ir mikroelementi, ja? Tad mums ir vitamīni, taukskābes, un, protams, baktērijas. Un fermenti. Nu, nosauciet man tagad, kā jūs formētu bērnu šūnu uzturu? Papaiņa. Jā, bērnam, jā, papaiņa. Aminoskābes, spirulīna vai chlorella. Jā. Mikroelementi, vitamīni. Džumi. Jā. Es bērnam periodiski iedotu cinku. Ja? Gan meitenītēm, gan arī īpaši puisīšiem. Nu, kaut kādas trīs reizes gadā pa tabletītei, ik pa divām dienām var iedot. Ja? Jo tas ir ļoti vajadzīgs gan hormoniem, gan visai. Nu, arī pašiem vajag ja, dzert. Vīriešiem testosterons no cinka rodās. Džumīs, jā, taukskābes. Lecitīns, omega. Jā, lecitīns. Ja ļoti kaut kāds neirožu stāvoks, tad var gan lecitīnu, gan omegu vienu un vienu, piemēram, ja? Vai arī pamainīt. Vienu mēnesi lecitīnu, nākošajā omegu. Ja, starp citu bērniem ir ļoti skaisti smarka omega. Ja, var arī dāvināt bērniņiem. Tagad ļoti garšīgi ar apelsīnu garšu un džumīs vitamīniņa arī. Ja? Un baktērijas, ja? Tā pati superflora. Ja nav disbakterioze viena kapsuliņa dienā, ja ir disbakterioze var vairāk divreiz divi, ja ir pēc kaut kādām antibiotiku lietošanām, kaut kas tur bērniem ar vēderiņu vai kaut kas. Pie nu nekas sarežģīti. Kas? Pie alerģijām. Arī. Pie alerģijām, jā, superflora. Pie alerģijām, ja ir lielāks bērns un ir ļoti spēcīgas alerģijas, ja, tad es citreiz arī dodu gan digestēglu, gan asimilātoru, jau tādus fermentus, jo aizkuņi ir diezgan traki bērniem. Un būtībā arī artišoku var šur tur piebērt klāt pie kokteilīša, jā, un jo arī aknes diezgan sliktā stāvoklī bērniem. Es domāju, ka tas ir gan no mātēm, no visādām toksikozēm, kas rodās, ja,
gan arī dēļ tā, ka viņi ļoti agri dabū to, kas viņiem vispār nav jāēd. Ja? Nu, lūk, tas ir bērnam un pieaugušajiem. Asimilātāji? Jā. Vai digestable, ja? Man cirreiz prasa, ka kā, kas, kurš ferments labāks, ja? Nu, tad var pastīties, tas tā asimilātorā D vitamīns vienā kapsulē ir 50% no dienas devas, ja? Ja tur, es iesaku pavarīt, ja? Vienu mēnesi to, vienu mēnesi to, bet fermenti ir, jā, ir tie, kas ir visu laiku jādara mūsdienās. Jo tie ir dzīvie fermenti, enzīmi, augu izcelsmes, kas palīdz pārstrādāt to mūsu nedzīvo, absolūti nedzīvo ēdienu, ko mēs ēdam, ja? Tad aminoskābes, ko mēs izvēlētu? Divitīni, jā. Protiviti, ja ir kaut kāda anēmija, piemēram, ja gribās, lai ir tas asins sastāvs labāks, vai ne? Tad mēs ik pa laiciņam, protams, arī spirulīnu un chlorēlu padzeram, ja? Vai chlorēla. Tālāk mikroelementi vitamīni. Nu, te mums ir bišķiņi jāpapēta, jo mums ir atsevišķi gan visi vitamīni, B grupa, tad mums ir E vitamīns atsevišķi, tad ir fikotēns, A plus E, tad ir C vitamīns vis kaut kur citur, arī pentokānā ir, jā, tad mums ir, jā, no, tie bija vitamīni, jā, tātad no mikroelementiem magnēzijas atsevišķi, ja ir nervu sistēmas traucējumi, ja ir krampi, ja ir spazmas, ja ir kaut kādas neirozes, ja ir slikta vēdera izeja, kas vēl? Nu, ļoti daudz, bet palasat, pa ko magnīs atbild, tad ir periodiski jāpadzer magnīs, jā, pa divām kapsulām divreiz vienā. Cinks ik pa laiciņam, jā, selēns ik pa laiciņam, tad ir... Ultimēts. Jā, ir mikroelementu un vitamīnu kompleks Ultimate. Aktivīns. Un aktivīna, aktivīna, jā. Aktivīna arī, jā. Mēs varam pamainīt to, to, tad ik pa laiciņam mono preparātus paņemt klāt, jā, jo tomēr pieaugušam cilvēkam ir jāskatās jau, jāsaprot, ko viņam tajā brīdī vairāk vai mazāk vajadzētu, jā. Ja ir jau mugurkaula kaut kādas tur spazmas vai neiro, nu, nervu sistēmas traucējumi, vielmaiņas traucējumi, B grupu, ja mēs obligāti dzeram, ja ir hormoniem, tad mēs E vitamīnu padzeram. Ja, tad, nu, fikotēns, tas vispār labs ir alnē, vitamīnas dabīgā formā. Nu, lūk, taukskābes tās pašas, baktērijas tās pašas. Ja? Tad, būtībā arī pie šūnu barošanas es noteikti liktu arī kaut ko aknē ik pa laikam, ja? Vai no artišoku, vai no fandetoks, mums arī šo mēnes ir uz atlaidi, ja? Tā tad, nu, kā saka, labu lietu pa daudz nav, bet baigi pārklāt tur vienu ar otru, mēs arī nevaram, mēs zinām tās galvenās sastādājas, ja? Šo mēnes izdzēru E vitamīnu, nākošu mēnes, piemēram, ir fikotēnu dzeršu, ja? Tad magnīs man tā kā bija, pēc tam es selēnu paņēmu cinku, padzēru, ja? Ik pa laiciņam kaut ko mēs paņemam, ja? Taukskābes katru dienu, ja? Un baktērijas būtībā ar viņām pagrūti ir. Viņas ir tik grūti iedzīvojās mūsu tajā organismā. Es pat teiktu, ka viņas praktiski gandrīz visu laiku jādzer būt 4 uz nakti. Ja jūtat, kad jau ir tur, teiksim, pūšanās, rūkšanās procesi kaut kādi vēderā, ja? Ja ir jau esat attīrījušies un vienalga tas vēders pūšās, tad ir skaidrs, ir disbakterioze, ja? Var palielināt devu. Superfloru var ideāli taisīt vēl arī, kad mēs vienkārši labā pienā ieberam 4 kapsules superfloru, pieliekam karotīti medus un pēc dažas pāris dienām mums ir dzīvs jogurts, ja? Mēs viņu lietojam,
tad mēs atstājam tādu ieraudziņu un atkal pārlējam atkal citā pienaudžu. Tā mēs varam līdz 10. Un tad mums visai ģimenei no 5 kapsulām ir nedēļai reāli dzīves dzēriens. Ja, dzīves jogurts, kuram varam pielikt klāt tur banānu vai kaut kādus tur medu, ja, un taisīt paši savu dzīvo jogurtu. Mums nevajag pirkt veikalā tos mākslīgos saldos cukuriem jogurtiņus, ja. Tātad tur var gan bērniem pietiek, gan visai ģimenei. Var iemācīties tā kā maizīte, ieraudziņu nodot tālāk. Tā arī superflorai, ja. Lūk, tas ir tas algoritms. Un tagad droši vien jūs man stāstīsiet, kā jums ir gājis dzīvē. Tā, labvakar visiem, kas skatās. Nu jā, šis gads ir atkal pagājis, jau tuvojās noslēgumam. Un jā, es gribu dalīties ar tiem rezultātiem, kurus pirmajā gadā jau bija tie lielākie rezultāti. Šogad tie ir tādi mazāki, bet man liekas, vislielākais rezultāts ir manam zāļu skapītim, kurš ir izmainījis pilnībā savu saturu un ir ieguvis cita veida un cita formāta šo te pielietojumu, ar kuru es varu daudz vairāk arī dalīties ar citiem cilvēkiem, kā pirms tam tās zāles, kas man stāvēja skapītī, tās nebija tā pielietojamas, jebkurā dzīves situācijā, kad nu, tās varbūt bija vairāk man vai maniem ģimenes locekļiem tikai. Bet tagad šie produkti, kas ir manā skapītī, ir pielietojami pilnībā visiem. Un jebkurā momentā es arī varu atrast tieši konkrētam cilvēkam, kas būtu labs šinī mirklī. Ir cilvēki, kas man ir sākuši dzert koraļu ūdeni un saka, jā, kad nu, pat nevar vairāk bez viņa iztikt, un ja kaut kādas dienas nesanāk to, kaut kur aizbraucot, nepaņem līdzi un nedzert, tad atkal sākās galvas sāpes un jūt pilnīgi, kad pietrūkst tas ūdens. Un arī nevar vairs iedzert parastu ūdeni bez šī koraļa klā. Saka, ka nu, nav tā garša. Tas tādiem varbūt jūtīgākiem cilvēkiem, jā. Ir tādas arī sadzīviskas situācijas, jā, kad ir ātri sadziedētas brūces ar karstu eļu aplaucējums, blakus ir bijis sudraps, uzreiz tas ir uzpūsts, un ātri ir šis rezultāts, kad, nu, protams, pasāp vēl tajā dienā, nākošā dienā ir sarkans pleķīts, un pēc tam jau vienkārši ātri sadzīst un pāriet, un nav nekāda ne džūla, ne veidojās kaut kādas problēmas pēc tam. Tā kā, patiešām Es pati savā dzīvē esmu sapratusi, ka ir daudz, kas mainījies šajās te laika periodā, kopš es esmu satikusies ar koraļu klubu, protams, no sākuma ar Vinetu, jo tas, kā es skatos uz šīm lietām visām, uz savu veselību, uz savu tuvāko veselību, un tas, ko esmu daudz ieguvusi arī, kad es pati esmu sākusi arī daudz vairāk mācīties un gribēt saprast par šīm lietām daudz vairāk nekā agrāk, tas bija manā dzīvē. Un jā, un pavisam pirms pāris dienām vēl mans vīrs saka, tu palūkā, man tie mati tādi cietāki, stingrāki palikušies. Jā. Nu, plikorība viņam nedraudēja, bet nu jā, tā kā... Jā, priecīgs. Nu, cik viņam gadi? 53. Nu, 53 gados varam stiprākus matus domāt. Tā kā tās izmaiņas notiek, un protams, tā nav ķīmiska tablete, kuras varbūt iedarbība mēs varam kaut kā just ātri un ļoti, ļoti ātri, bet ilgstoši lietojot šos produktus, ka tiešām ir rezultāti, un tos es esmu pārbaudījusi uz sevi, uz saviem mīļajiem, tuvajiem, un tāpēc patiešām tas ir
es redzu, ka pareizs ceļš, ko esmu izvēlējusies, un es tiešām esmu priecīga, ka esmu kopā ar jums visiem, jo, nu, tas ir viens tāds foršs vilnis, uz kura mēs visi esam kopā. Un tad par dāvanām, jā? Jā. Jeb vēl kaut kā. Jā, un tās lietas, ko tagad tojoties Ziemassvētkiem, es tā uzreiz, kad Vinet man uzdeva šo jautājumu, kad pastāstīt par dāvanām, ko gribētu uzdāvināt, man uzreiz nāca prātā tās dāvanas, ko es varētu uzdāvināt savām darba kolēģiem. Jo tie ir cilvēki, kas skatās varbūt uz lietām arī daudz savādāk nekā es, un viņām liekas varbūt ar tā kā ne īsti pareizi tāds skatījums, bet šīs te kremiņš emū tauki ar tējas koku, nu man liekas ir tik brīnišķīgs, ka viņš var noderēt jebkurā dzīves situācijā. Tagad pat esot siltās zemēs, nu ideāli noderēja gan pie kukaiņu kodumiem, ar viņu var sasmērēt, gan lūpas visi smērējām, jo tur ļoti karsts bija un žuva ātri ārā, nu tā kā mitrums trūka. Un pat es lietoju viņu arī šajā te vēsajā drūmajā laikā, gan smērēju degunā, ejot ārā no mājām, gan uz nakti smērēju degunā, un no rīta ir jauks foršs deguntiņš. Gan mazbērniem viņu esmu smērējusi, bet tiešām ļoti jauks, labs produkts, ko mazu niecīgu dāvaniņu var uzdāvināt ar aprakstiņu klāt un lietos, ja kurš, kuram varbūt arī liekas, ka nu, tā īsti tās citas lietas vai ir vajadzīgas vai nav, bet nu, tas pat tiešām tāds ļoti noderīgs produkts. Tad arī mazām jaukundzītēm var uzdāvināt arī, par ko ļoti priecāsies, jo viņas tiks pie lūpu krāsas, var uzdāvināt šo te lūpu zīmuli, kas arī aizsargā lūpas arī šinī te mūsu augstajā laikā. Karstā laikā ļoti labi atvēsina, turklāt ir piparmētra un arī, ja ir kādas, nu, kādas brūces lūpām, tad arī ļoti labi dziedē un patiešām tas ir ļoti jauks produkts gan ne tik mazām meitenītēm, arī vīriešiem un sievietēm un visiem pārējiem. Es tiešām ātri dziedē lūpas, es tikai viņu dziedu lietu, lai tāds klājums. Viņš arī paši samāži. Jā, un vēl jauks produkts ir paši emū tauki, ko jau ir atklājuši jau senie aborgēni, kas šos te emū taukus lietoja gan sasitumu, gan brūču kodumu ārstēšanai. Un, jo viņos ir, nepateikšu konkrēti, kā sauc tās vielas, bet viņi ļoti dziļi iesūcās ādā iekšā. Un, ja arī kaut kas viņiem ir kopā ar šiem emū taukiem, tad visas šīs vielas ļoti labi tiek ievadītas un dziļi šūnā. Viņas ļoti ātri palīdz sadziedēt visādas vainas un tas ir tas produkts, ko arī var izmantot kā sejas kremu, jo viņš nav alerģisks, viņš ļoti labi dar arī visādām problemātiskām ādām un mīkstina ādu. Un, mitrina arī, vai interesanti, tā kā te ir kā tauki, bet arī mitrina. Un arī tas ir svarīgi, ka tik kā emū tauki liekas, nu tad uzkrāmēšu virsū, nu tad spīdēšu visu dienu un būšu slidens. Viņš ļoti ātri iesūcās ādā, jā. Un neatstāja viņu pazīst. Nu jā, un tas noteikti arī ir tas, kad viņš arī dziļi uzreiz ieiet iekšā, viņš nevis no kaut kādā krekliņā nosmērējās, bet viņš ieiet dziļi iekšā ādā. Tā kā šie ir tie trīs produkti, kas patiešām, man liekas, ir ļoti labi, kā mazas tādas jaukas dāvaniņas pasniegt Ziemassvētkos mūsu mīļajiem. Un kopā es gribu visiem novēlēt mums patiešām, lai izdodās. Tāpat kā mums ir šis gads izdevies un gājis, man liekas, tikai uz augšu, lai mums arī izdodās un tā arī iet uz augšu nākošajā gadā. Paldies. Pasaki, ka tu tagad mums vēl mums.
Es jau visu laiku esmu ar jums. Nē, bet kā? Nu jā. Nē, nu pavisam pa nopietnam. Jā, es būšu ar jums kopā un visiem arī skatītājiem kopā. Un no jaunā gada es būšu patiešām 24/7, es būšu kopā ar jums. Super. Labvakar visiem. Nu mans gads. Tas ir arī īstenībā, viņš ir nevienkārši mans gads, bet viņš ir mans gads, tāpēc, ka es esmu dzimuši suņa gadā. Viņš arī ir tehniski mans gads. Es īstenībā, nu, domāju par šo lekciju, es atceros, kad mēs pagājušajā gadā satikāmies, un es tās bildes ieraudzīju, viņas ir arī internetā, kā mēs kā pumpēdīši te sēdējām, un tad es tā, tieši no tā mirkļas arī mēģināju tā kā atskatīties. Nu, ļoti daudz, ko es esmu mainījuši savā dzīvē šogad. Ja Indriņa būs 24/7, tad es jau esmu pievienojusies 24/7 tieši Koraļa klubam, tieši arī kā nutricioloģijai. Ļoti daudz mācos, studēju, mums tā kā kolektīvi mēs roku rokā visi ejam uz priekšu. Nu, īstenībā tā jau arī ir, kad mēs arī ejam roku rokā uz priekšu, un ja kāds kaut kur, tad mēs viņu pavelkam tā kā līdzi. Esam kopā tādā plašā kompānijā. No tādām labām lietiņām, kas man ir ļoti priecīgi, Juris smējās mani atkal, es jau tā kā klauns parasti, jā. Man ir ļoti priecīgi tas, ka man ir pirmais Koraļa mazulis. Es vēl skaļi nevaru par to runāt un nevaru atklāt, tāpēc, kad mums ir tagad tikai pirmais trimestris. Un tā kā Koraļa mazulis teica, ka es jau zvanu prasu, kā ir manam bērnam, kā mans bērns, ko tu ar viņu dari, ko tu ēdi, ko tu neēdi. Tur tas stāsts arī pirmsākums ir ļoti, ļoti, nu principā arī pāris 12 gadus nevarēja tā kā tikt pie bērniņa. Viens bērniņš bija, bet no otrs tā kā nesanāca 12 gadus. Tad viens bērniņš bija, kur bija spontānais aborts, un principā ļoti ātri mums tas viss sanāca. Mēs jau bijām tā kā procesā ar to, kad bija šis spontānais aborts, bet tad veicām dziļo tīrīšanu, visu, un tad viņš bija atkal klāt, un viss kārtībā. Tā kā, bet nu mēs tā kā gaidām viņu pagaidām, mēs viņu nesājam kopīgi. Tad arī ļoti lielu pārliecību principā guvu par to, ko es daru uz visiem 2000 miljonus punktiem. Tāpēc, kad ļoti nāca dažādas situācijas arī tāpat tās, es jau esmu ļoti daudz stāstījusi par alerģiskajiem, kā tu man bērni ir, tāpat tās ļoti daudz tika citiem bērniņiem palīdzēts. Tāpat tās arī pētīju ar lotosu dažādus, kāds ir bērnam visas orgānsistēmas, kad viņš ir slims, kā ir, kad ir vesels, kā ir man daudz bērni, es varu eksperimentēt, kā ir tad, kad iedzer viņš H5, un kā notiek tas atvesļošanās process, un tas bija tāds, nu, tiešām uzskatāmi redzams, jo parasti, nu, mēs cilvēki esam tādi, kad mums vajag kaut kādus tos uzskatas materiālus, vai nu uz sajūtām. Un jā, tā kā es arī tiešām pārliecinājos, un tāpat tās vīrusi kaut kad jau pielīpa, bet nu ar pārliecību tikām mēs ļoti labi galā. Un es esmu ārkārtīgi pateicīga arī Koraļa klubu vadībai. Šogad es arī redzēju fórumā, es starp citu iesaku visiem arī atbraukt uz fórumu un paskatīties, lai cilvēki vispār saprastu, cik patiesībā tas ir nopietni, kā visa kompānija domā par mums, jo rādīja formā ražotnes visas, rādīja visus certifikātus, ja, kur tā ideja, kā strādā, kā mēs virzamies, es biju ļoti priecīga un pateicīga to redzot, un arī jaunais Fikotēn mums produkts arī, jaunais, nē, Fitogard, visu laiku aizmirst, viņu nosaukumu, jā, Fitogard, ļoti labs produkts, arī jau pārbaudīju uz imunitāti un tiešām brīnišķīgi. Tā kā, jā, tad
es gribu pasveicināt, arī man ir daudz draudzenītes, kuras man arī, ar kurām mēs esam kontaktā. Šī draudzība mums sākās no projekta Izmaiņas jau 90 dienās. Tā mēs aiz rociņas solīt pa solītim ejam uz priekšu. Un arī mēs esam jau ļoti tā kā jau sadraudzējušās, jau tādās tuvākās attiecībās. Un tad es arī gribēju, tā kā meitene zinās, kuras arī pasveicinu, kad viņa man ierakstīja nu, tādu ļoti mīļu ziņu, tad, kad es viņu it pa laikam aptinu, tad, kad nu, kādreiz tā aizdomājies kaut kur, kaut kā, kur tu esi, ko tu dari, nu, tad es paklausos, un viņa tiešām izteica lielu un milzīgu paldies, kad par to, ko mēs darām, par to, kādi mēs esam, kā mēs domājam, kad cilvēkiem jau ir ļoti svarīgi tā, ne tikai es izrakstu un eju prom, bet tas, kad mēs tiešām ar viņiem esam kopā un atbalstam, un viņš jūtu atbalstu, viņš ir pateicīgs, ka kāds viņā beidzot paklausās un ieklausās, un kā mēs kā nutriciologi domājam no tās pamata būtības, kā ar to visu tā kā tikt galā, kas notiek ar to organismu, mēs pētam, skatāmies, domājam. Tā kā, un nu, īstenībā arī bija ļoti slikts stāvoklis, tā kā nu, divu nedēļu laikā mums jau ir diezgan labi. Nu, kad divu tie... nedēļu? Divu mēnešu? Divu nedēļu. Divu nedēļu. Jā, divu nedēļu. Mēs, tāpēc, ka ir jauns organisms, 23 gadi, tas ir ļoti jauns organisms, kaut gan pārciets ir daudz ko, bet mums tiešām jau ir tāds labs rezultāts. Arī pēc tiešraides ieraudzīja meiteni un jau, īstenībā, nu, ļoti bēdīgi es sirsnījā palieku, ka tu saproti, ka cilvēkam ir 23 gadi, viņš ir operēts, viņš ir graizīts, nu, viņam ir tādas sāpes, ka viņš nevar ne paiet, ne padzīvot, un viņam ir panika, jo viņš nezin vispār, ko tālāk par to dzīvi savu darīt. Un tad vienkārši tad mūsu uzdevums ir nokoncentrēties un saprast, no kura gala tad sākt, un patiesībā, saka, šis ir tāds manu pārliecību gads, kad es saprotu, kad soli pa solītim, kad viss ir sakārtojams, kam ātrāk, kam lēnāk, tas ir ļoti tāds individuāls, nu, process ļoti individuāls, bet tā kā es par to priecājos, tas ir tāds, īstenībā tas ir tāds mans lielais iegūms, tas bija tas, tas ir, īstenībā tad, kad es daudziem stāstu, kad, vat, beidzot es esmu sapratusi, ko es gribu dzīvē darīt, un tad mums saka, nopietni, kā man skauž. Jo daudz jau vēl meklējās, un tad, kad ir sevī tāds ļoti vieglums, ka tu zini, kas tu esi un kur tu eji, ir tāda laba sajūta. Tā kā, un es gribēju visiem pateikt arī paldies par atbalstu, par vienmēr kopā esību, un tā, es sarakstu. Tā kā, un ko es pateikšu par dāvaniņām, īstenībām? Es jau vienu teicu, tu nu gan uzreiz pieķēries pie bilorona. Jā, es pieķēros. Es pieķēros pie bilorona tieši tāpēc, ka man iedrošināja arī mana ļoti mīļa un tuva draudzene, kam fiziski ar muguru bija ļoti liels problēmas, arī ar pārvietošanās. Un, principā, viņai pēc 3 dienu lietošanas bilorona jau bija absolūti citas sajūtas. Viņa saka, man to sirupu vajag. Viņa ļoti, viņa arī tā arī izjūtot uz sevi, cik ļoti viņai, nu, mugura aizmugurē viss sāpēja ļoti intensīvi un ātri tiek viss atjaunots. Nu, tas ir mega ātrs rezultāts 3 dienas, kad cilvēks jūt šo atšķirību. Bet, nu, ja cilvēks ir kaut kāds 7 gadus nomocījies, viņš arī jūt to atšķirību. Tad es arī, jā, tā kā šobrīd arī pati lietoju bilorona. Jo es arī sapratu, ka arī, ja daudz saka, ka tas ir daudz un tā dāvana tā kā liela, patiesībā nē, jo tāpēc, ka tas ir ne tikai kaulu locītavu atjaunošana, tas ir savas normālas kvalitatīvas dzīves iegūšana,
Un arī, piemēram, sievietēm, kas veic injekcijas, nu es arī salīdzinājumā, jā, tas ir reiz divi. Reiz divi uz kaut kādu ļoti mazāku laiku, jā. Un vēl nav teikts, kā tas viss uzsūksies un kā tas viss notiks. Rita teica 800 eiro injekciju kursu. Jā, jā, un vēl ir tas, kad ir rādiņas pa plānoju, kā tad ir tie burbuļi, jā, un tu nekad nezini, kā viņš uzsūksies, kā viņš neuzsūksies. Protams, bilurons pirmais viņš nonāk tajās vietās, kur viņš ir vitāli nepieciešams, jā. Un pēc tam tā kā, bet es arī īstenībā, es uz Ziemassvētkiem esmu paredzējusi šo dāvanu dāvināt, es gribu pārsteigt vienu vīrieti, viņam ir artrīts, viņam ļoti, ļoti sāp locītavs un es tā kā gribu vienkārši viņam uzdāvināt, lai viņam tā kā, jo viņš nodarbojās lauku darbiem, viņam nu, tiešām smags tas darbiņš un visu, un es tā kā, viņš neskatās, tāpēc viņš nezinās, bet principā es tā kā gribētu viņu pārsteigt, jo viņam tā situācija tiešām, viņš dzīvos precāp zālēm. Un es vienkārši gribu tādu labo, mīļo darbu kādam izdarīt, lai vismaz uzdāvināt vienam cilvēkam tādu, nu, vieglāku, jo es vienkārši esmu pārliecināta, ka tas viss arī darbosies. Un vēl es esmu pilnīgi laimīga un absolūti sajūsmā par jauno detox komplektu, jo es īstenībā tā arī domāju, ka kaut ko detox komplekts par to jau vinetiņi jau stāstīja, ka viņš ir brīnišķīgs tieši gan fermenti iekšā, gan H500, gan ūdenīts, viss, ko mums vajag, bet nāk klāt vēl alfa-alfa, jo ļoti bieži cilvēkiem ir tā, kad sāk dzert šo dzīvo ūdeni, viņš sāk tā kā, nu, uzkrāties un nieres tik ātri nevar izfiltrēt, tad klāt ir alfa-alfa, kas palīdz. Bet tas ir, ja nespēja izfiltrēt, tad tas liecina par to, ka tad viņš strādā, viņš iet šajā šūnā un tas ūdens strādā nevis kā parasts ūdens starp šūnu telpā iztek un ne nierei, ne plaušai, ne šūnai, nekas es jau pilvinē, ja? Tā kā, un brīnišķīgs līdzeklis pentokāns arī mazajiem asinsvadiem, mazajiem kapilāriem. Es esmu arī redzējis tumšā laukmikroskopā, kā viņš iedarbojās vienkārši fenomenāli, brīnišķīgi. Nu jā, tieši arī paši ārsti, pat Han Mutnikovi veica. Nē, tieši to tavu eksperimentu. Kā es skatījos ar pentokānu? Tumšā laukmikroskopā? Ar lotus. Jā. Paldies. Bildes gaidu. Man ir vienkārši, īstenībā, ja jūs zināt, ko es eksperimentēju, man ir jāsāk pierakstīt, jo es visu laiku eksperimentēju. Īstenībā, jā, man arī atnāca arī cilvēks uz diagnostiku, nu, rādītāji bija bēdīgi. Es vat sēdēju un domāju, vat no kura gala vispār tagad sākt, lai tur bija jāreanimē. Un es uztaisīju pentakānu, H500, izdēru pa glāzē, mēs pasēdējām, īstenībā tas bija ļoti ātri, 10-15 minūtītes mēs pasēdējām, un es uzliku vēl vienreiz uz datus, jā, mums bija 40% augšā viss, un cilvēks aizgāja vienkārši citā stāvoklī. Viņi zvana reiz nedēļā, atnāks pie mās pasēdēt. Tā kā ļoti, ļoti, nu es arī pentakānu pati jūtu. Es arī pati jūtu un īstenībā, kam ir tūskas, viņš ir brīnišķīgs līdzeklis tūskām. Arī, ja gribās tikt, tagad es arī pēc diagnostikām skatos, katram otram kortizols ir nenormāli augstu, jā. Viņš ļoti labi palīdz kopā ar H500 izskalot vienkārši visu ārā. Tā kā tas bija tas, ko es gribēju cerkas neaizmirst. Kā kortizola līmeni nosakat? Viņš asins analīzes, viņš var vai no asins analīzes kortizols nosaka, tukšā dušā speciāli, kas ir vienkārši aiziet uz gulbu laboratoriju, vai no lotusā arī redz, kad ir diezgan, es esmu salīdzinājusi, man ir cilvēkam, ja es faktiski pēc lotusa tu jau saproti, ka kortizols ir augšā, ļoti daudz tu jau redzi pēc sejas, ir šīs kortizola sejas,
Tad ir ļoti daudz, piemēram, meitenes saka, ka... Kortizola vēderi. Jā. Nevaru notievēt. Visu daru. Šeit kortizola vēderi. Priekšā stāv nekā nevar dabūt. Vai nu, piemēram, svars iestāvējies ir, jā? Kādi ir kortizola vēderi? Vienkārši šajā tauciņš. Riepiņa. Riepiņa. Tāds speķītis. Smuks speķītis. Smuks. It kā viss normāli, bet vēl nevar to vēderi. Jā, un īstenībā citreiz arī ir tā, ka veic tā dievēšanu, jā, iet dievēšanas procesu un netievējās, tāpēc, ka kortizols ir. Un, principā, kortizols viņš jau arī izdedzina, viņš dedzina zarnu traktā, var ļoti daudz nobeidz. Jā, čūls, un viss kaut kāds ir kortizols. Jā, bet tagad, cik es arī skatos uz diagnostikām, gandrīz visiem ir kortizola ļoti augsti. Mēs dzīvojam kaut kādā kortizola laikmatā. Grifoniju var dāvināt visiem, jā, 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 jo tieši tā, tā kā tas kortizols ir ļoti augsts. Un seja ir tāda pelēcīga seja cilvēkam, kad tu saproti, kad ir kortizols. Un vēl ir, ir man arī meitenes, kam ir ļoti izteikts kortizols, strutainas pumpas. Ļoti līdzīgs kā akne, liels strutainas pumpas, tas ir kortizols. Man pašai kādreiz tā bija. Spiers, liels daudz pumpas. Tu, kura dievdērs var sākties, tad hormonālie traucēji. Ļoti daudz arī no kortizola. Viņš ir tāds kā palaidē mehānismus. Tā kā, un tur vajag izdomāt, jā, lēnu garu, kā grifonī brīnišķīgi noņem kortizolu, viss detoks komplekts noņem kortizolu. Tur man arī pašai personīgā pieredze ir, man arī bija kortizols. Ja tur norma ir ap 100, tad man bija kaut kāds pusotrs tūkstotis. Tu ar sevi vari palielīties, ka tu pirms gada biji apaļīgākā. Es atceros tās bildes, kur mums bija jā. Tas jaunā ar tām cepurēm, ar to salveci. Atceries, un vēl būtu man sarkans nozīmīgi, tāds apaļīgāks. Un ar savu kortizolu vēderu. Jā, jā, es jau skatos akums tādā. Tā kā cita meitene. Nu, jā. Jā, man arī, piemēram, tad, kad es konsultēju, tad daudz man saka, nu jā, ko tad jūs sēžat tāda? Es saku, nē. Patiesībā, bildes, jā. Jā, patiesībā tas ir darbs ar sevi. Tā ir tā. Tas ir pilnīgi tas, ko Vineta arī teica, es tam visam piekrītu, un tas ir tikai vienīgi darbs ar sevi. Nu, es ik pa laikam eju arī kolovadas, es tagad arī esmu pēc kolovadas, es vienkārši dieviņu šo procesu. Un tā kā vienkārši darbs ar sevi, gan emocionāli, gan fiziski, un viss notiek, un viss ir kārtībā. Un to visu arī es novēlu jums būt laimīgiem, jā, būt laimīgiem tur, kur jūs esat, un ar to, ar kas jums ir. Tā kā, paldies. Par rezultātiem, jā. Man īstenībā ne tik lieli rezultāti. Nu, pirmkārt, visu, principā, visu gadu ceļi gals sāpēja daudzus mēnešus. Nu, tagad esmu ceļgalu ticis galā, praktiski gandrīz nezau. Tad vēl, nu, nākamais diezgan tāds paliels, jo jau daudzus gadus, kādus es nezinu patrīt. 7, 8, nu, plus mīnus. Uz ceļgaliem šitie sēne, nu, tāds raupiš raupija āda, jā. Un šogad beidzot būt liela daļa nogājusi. Palikuši, nu, var teikt, nelieli gabali. Jā. Būt nelieli. Domāju, kad nākamu gadu noteikti dabūs nos. Man jau idejas, ko darīšu. A tā jau, principā, kas, nekas vajag, slimojis, es neesmu, es pat neesmu, jau aizmirsu, kad pēdējo aizi saslimu. Jā. Tu strādā, man liekas, no 24/7, jā, es agri ceļos un, principā, vēlu aizi, eju gulē, nekāda vaina. Nu. Tev taču arī ir partneri,
Jā. Klienti nav? Klientiem nav? Jā, klienti, nu partneriem ir. Par klientiem es vismazāk zinu, bet partneriem ir, jā. Nu, tu, nu, jā, šogad diezgan daudz partneri, jā. Vot, Vineta, jā, tad Evita un Jolanta, jā. Vot, Evita ir diezgan... ļoti liels rezultāts. Es domāju, viņa pati ierakstīs un tad visi redzēs. Nu, viņa ir, nu, ar psoriāzi problēmas bija. Hormoniem. Jā. Un tagad viss kādība. Tad mēs gaidām no Evitas rezultātu. Jā. Lai tu vari arī tā kā papriecāties, ja? Jā. Nu, ko, nu, tu esi baigais palicis, tu mums te visus atbalsti un paldies tev par to. Jā. Jums arī visiem paldies. Tu mums esi smīgi. Jā, ko tad bedāk? Es esmu sadarši lielu vēl. Jo, ko es esmu pirmo gadu korāļu klubā. Man jau liekas, ka pagājusi veselu mūžību, jo tas, kas ar mani notic šajos te, nu jau septiņos laikam mēnešos, man liekas, ka ir... Es arī neatceros, kā es jūtos, patiesību sakot, ka es atnācu šeit, jo gada apakaļ man bija tāds grūts periods, kad man bija operācija pagājušajā gadā decembrī. Man liekas, nu viss, mani var pierakstīt pie pensionāriem laikam vai vēl kaut kur. Man bija 48 gadi, bet jūtos es tā diezgan, nu kā man ārsts teica, nu ko jūs gribat savā vecumā? Man galvās, nu kāds vecums man? Tad tagad es jūtos, tā kā es jūtos līdz 40 gadiem. Un patiesība sakot tās sajūtas, par kurām es sapņoju, kuras kādreiz laikam neatgriezīsies, viņas ir apakaļ. Viņas ir apakaļ un pateicoties tikai šitiem te visiem foršajiem produktiem. Un es pat uzrakstīju, kas man bija kaitēju, ja tā konkrēti runājam. Man bija nenormāls nogurums. Man bija tā, ka no paša rīta līdz vēlam vakaram. Man bija spriedze ķermeni un viņa bija tāda, tas liekam tas kortizols, kas ir ilgstoši, tad, kad viņš ir, tad tu vakarā iet gulēt, un tu saproti, smadzenēs ir miers, bet ķermenis ir uzvilkts. Uzvilkts tā, ka nu, nevar atslābināties. Un tikai pamostieties no rīta, es jūtu to atslābumu, un tad atkal aizgāju. Sākot dzert korāļu ūdeni, trešajā dienā man tā labā sajūta atgriezās, un tas man likās, jē, yeah, produktu strādā, un korāļu ūdens ir viennozīmīgi viens no favorītu produktiem, kas ir, nu, vismaz mani izglāvis uz pareizā ceļa uzvedis. Tad bija tāda lieta, ka man bija, nezinu, vai tā bija kauliņa deformācija, vai kas mazajām pirkstiņām, es pilnīgi nevarēju paiet vasarā. Staigāju jēzinēs, un neviens kurps nevarēja uzvūt, jo tik līdz kā viss piediens, sāpēja, sāps tāds, ka pilnīgi gāja līdz pat celim. Nu, es aizgāju pie dermatologa. Samaksāju lielu naudu. Dermatologs tā paskatījās, izrakstīja kaut kādu antibiotiku ziedu man, kur es pasmērēju, un pilnīgi nekāda jēga no tā nebija. Bet, ir tāds brīnuma produktiņš, plus to, ko es iekšķīgi dzēru, un praktiski mēnešu laikā man tā sāpīta pazuda. Un tagad es esmu aizmirsusi, ka vispār kaut kas tāds tur bija. Vēl, kas man bija, man sāpēja locīt, tavas man sāpēja. Šitās locīt, tavas ceļgalda drusiņa sāpēja jogā. Pleci bija tā, kad svars bija virsū jogas kādā asanā, es jūtu. Tagad es eju, man ir tāds prieks, jo es ļoti daudz dzēru skudrupoka mizu, kas ir pie sēnītēm. Biluronu otro dzēru šobrīd. Un bilurons vispār dara brīnums, jo tas, ka viņš elastību atgriež locītamā, nu, tas ir fantastiski. Man tā pateiks, domāju, nē, gribās pilnīgi viņu vēl. Vēl man bija sprandas problēmas. Sprandas saucamā visiem, ko visi labi zina, osteohondroze. Tas nozīmē, nu, pagrozīt grūti. Bieži vienam pat bija tāda situācija, ka man naktī aizved ar ātriem, jo man sākās tādas sāpes, kad nu, ģībenes nāk virsot, pilnīgi tu krīt gar zemi. Lūk, tas arī vairs nav.
Paldies Dievam! Nu, lūk, tie mani tādi kā uzlabojumi, bet pastāstīšu tādu tīri. Nesen, kas man bija tāds gadījums, novembra beigās, man bija sestdienā konsultācijas un iepriekšējā vakarā. Man sacēlās temperatūra 37,7, pilnīgākais nespēks. Jūtu, kad galva sāp, nu tā kā vīrus, ka sāp, sacis, tu grozi, viss tev sāp. Sajūta briesmīga. Tad es sāku skatīties, kas man ir mājās. Man bija skudrukoka mīze, ķiplūks, silvermaks, lakrica, koralmaina, koncentrēts ūdens tika taisīts un fitogārdi. Visu to es milzīgos daudzumos dzēru iekšā un gāju gulēt. Un man bija skaidrs jau tanī vakarā, ka no rīta es ceļos augšā, zvanu cilvēkiem un atsaku konsultāciju, jo tas stāvoklis bija tāds, ka tikai gulēt. Un brīnums notika no rīta, kad es pamodos, es piecēlos, un es sapratu, ka tas vakar bija laikam murks, jo ir pilnīgi cita sajūta. Nu, nav tā, ka ir ļoti labi, bet ir tā darbspējīgi. Es no rīta atkal sadzēros visu, ko strādāju, nezinu, 4-5 stundas non-stopā bez atpūtas un vienu brīdi piefiksēju vienet, bet tu vari turēt, nu, nav gar zemi jākrīt nost. Tas man ļoti priecēja, sapratu, ka produkti fantastiski darbojās un ātrā palīdzība, paldies Dievam, vienmēr jātur mājās. Kas man vēl bija? Man dēls, vecākais dēls. Viņš ir par pāris produktiem sajūsmā, viens ir Synergizer. Viņš saka, mammu, klausies, viņš strādā. Es viņu iedzēru, to man vajag. Vēl viņam mindset patīk, viņš saka, skaidra galva, ļoti liels miers ir. Grifonī ne tā, bet mindset ir ļoti labs. Jā, un par ūdeni arī viņš saka, jā, ūdens arī ir labais. Nu, viņš ir pieaudzis, it kā vīrietis 28 gadu, bet, nu, zinot, kā tagad jaunieši tā izsakās par tādām lietām, man patika, ka viņš tā reaģē. Tad manām meitenēm, man ir viena māmiņa, kura baro bērniņu ar krūti, kur mēs ļoti uzmanīgi šobrīd to visu attīrīšanos procesējam, bet viņa ir priecīga, jo viņai, nu, diezgan liels alerģisks problēmas, bet ko viņai vīrs ir izteicis, tu sāc labi izskatīties, sejas krāsa ir uzlabosies. Tā kā viņa saka, jā, tas man tā ļoti patīk, kad kāds no malas to pamana un pasaka man. Tad man viena meitene, kura sāka dzert koraļu ūdeni, un viņa saka tā, tu zini, ko man pat pašai dīvaini. Es paskatos uz alkoholu un man pilnīgi negribas. Viņa saka, kas tas ir, ko tas ūdens dara tā? Nu, lūk, un vēl viena meitene man bija, kura atbrauc pie manas lotus, un viņai pilnībā atteica lotus rādīt rezultātus. Viņai sirds asins vēl problēmas, un viņa bija ļoti satraukusies, un mēs pamēģinājām, un nekas neizdevās, bet man bija līdz korāļu ūdens, man bija līdz grifūnī. Mēs pasēdējām, mēs parunājām, es teicu, nu, ka vajadzētu vismaz ūdeni padzert. Viņa tepat veikalā nopirka, aizbrauca mājās un pēc pāris dienām viņas man klausies, es jūtu, kā viss tas sāk strādāt. Es pilnīgi sāku labāk justies. Nu, lūk, tā kā tie mazie prieciņi, kas ir manā dzīvē notikuši, kas ir man apkārtējo dzīvēs, notiek jau šobrīd. Un es ļoti ceru, ka arī man turpinās viss, jo es arī esmu procesā. Man ceļās augšā šobrīd pēc attīrīšanās viss kaut kas. Tas, kas man kaut kur ir sēdējis, tas tiek celts ārā. Visādas interesantas lietas, bet, nu, tas viss ir normāli. Runājot par dāvanām, Koral klubā ir fantastiska jaunā kosmētika no Los Angeles privileģi. Man pašai jau ir šis tas no šiem produktiem, man ir dienas krēms, un viņi šitā jaunā līnija ir tik maiga, tik tāda sievišķīga, gribās sevi čubināt ar viņu, ka nu, man gribās sagādāt arī kādām savām sievietēm, lai viņas būtu skaistas gan iekšķīgi, gan arī ārīgi, lai viņas par sevi spētu rūpēties. Vismaz vai nu dienas kremiņu, vai nu nakts kremi paņemt, vai nu šo te pieniņu, ar ko tīrīt sēju rītos vakaros. Jo, nu, man pašai ir vilinājums uz šo te.
Ko tādu man vēl nav? Pieniņš, jā? Jā, pieniņš. Vajag. Vajag. Es zinu, ka vajag, un tāpēc man ir vilinājums, bet tas, kas man ir, tas ir tas, man ir dienas krēms, jā. Man patīk, viņam ir tāda patīkama smarža, viegla kafijas. Un, kad viņu uzklāju, man ir tāds sajūta, ka es pēc brīža kaut kas mainās. Tāksim tā, no āras mainās iekšīni. Kaut kā paliek tāds, es pat nezinu. Tas sajūta tāda, cita sajūta. Rīts sākās savādāk līdz ar to. Tā kā, miļās meitenes, sievietes, šitas ir ļoti labs dārgājums. Saki vīriešiem, ka jādā viņa tiešām. Vīrieši, ko tad iesi? Ja nezināt, ko dāvināt, iesaku, ieteikšu. Jā. Pieniņšiem ir neko žactiņās, kam ir jūtīgs acis. Lūk, vēl gaz zina. Acis ļoti labi noņem kosmētiku. Jā, jā. Tiešām meitenes, kas ir provējuši, zinošas ar tagad. Nu, tā kā, šis ir mans pirmais gads, jaunais gads Korēļu klubā ar jums, ar šoršiem cilvēkiem, kas mani ļoti atbalsta. Man prieks būt ar jums. Man prieks, ka jūs palīdzat man. Visiem maniem jautājumiem atbildiet. Un tā kā dosimies tālāk jaunajā gadā uz jaunām virsotnēm. Lai veicās mums visiem. Paldies! Oi, nu ko, paldies visiem. Mēs jau šodien tāda diezgan gara nodarbība. Vīrieši šodien paklusēs. Ā, izņemot, Juris runāja. Nu ko, paldies, mīļie. Darbs šajā gadā mums nebeidzās. Mēs, tie, kas klausās un skatās tiešraidī, mums būs projekts atkal no janvāra. Pēc jūsu izteiktā lūguma būs atkal projekts izmaina savu dzīvi 90 dienās. Mēs tuvākās dienās aktīvi mums būs filmēšana, tad jūs redzēsiet, ko mēs piedāvājam. Atkal varēsiet pieteikties grupās pie burvīgiem treneriem, ko jūs šodien redzējāt. Un lai mums visiem atkal jauns gads, nes jaunas pārsteigumus. Godīgi sakot, es nemaz nestāstīšu tos rezultātus, jo viņu ir tik daudz, viņi ir katru dienu un daudz, ko mēs jau filmējam un cenšamies jums parādīt. Un cik vien es varēšu, tik es atbalstīšu to, kad cilvēki dalās ar to savu rezultātu, jo tur jau arī veidojās tā ticība, kamēr cilvēks nav pastāstījis savu stāstu, ja neviens jau nezinu, ko vispār var panākt ar to savu fizisko ķermeni. Ja. Un liekas, ka nu, tā tāda tukša muldēšana, kaut kādi nutrienti, kaut kādi, ja, kā visi saka, biznesis kaut kāds jums te, ja. Bet tad, kad tu saproti, ka tu vari reāli palīdzēt cilvēkiem, nu tā ir, nu, tā ir tā jēga. Tā ir tā jēga, lai mums visiem liela liela jēga dzīvot tālāk, un lai mums ir daudz spēku un motivācijas. Paldies jums, ka jūs esat ar mani. Paldies jums, skatītāji, ka jūs skatāties tiešraides un komentējat un izsakat visādas pateicības. Arī pateicības vēstules man nāk no arī par tām tiešraidēm. Paldies, ka jūs viņas taisat. Mēs esam daudz ko sapratuši beidzot. Mēs esam daudz ko iemācījušies, uzzinājuši. Mums ir beidzot ticība parādījusies, jā. Ka var izmainīt to situāciju, jo galvenais cilvēkam iedot impulsu un ticību, ka viņš var tikt ar to galā, ja? Jo kamēr viņam tās ticības nav, tikmēr jau viņš neko nevar izdarīt, ja? Viņš neko nevar panākt, bet tad, kad mēs viens caur otru daloties ar rezultātu, viņam iedodam to impulsu un viņam sanāk, ja? Nu, tā ir tā laime laikam, tā ir tā jēga dzīves. Paldies jums, mīļie, mēs jums jūs visus mīlam, kas mums visu laiku ir skatījušies un skatās. Tā kā šogad būs vēl tiešraide nākoša nedēļa, ceturtdien būs tiešraide par biznesu. To mēs rīkosim nevis šeit, bet pie manas mājās. Tā kā skatieties, pievienojieties mums, rakstiet, zvaniet un kopā uz veselību un gaišāku nākotni.